Kāpēc krīt ļoti lieli dieva cilvēki? Jūs esat padomājuši, kāpēc krīt ļoti lieli dieva cilvēki? Esat kādreiz par to padomājuši? Mācītāji krīt, krīt. Krīt. Jālūdz par viņiem. Es ilgi par to domāju, un Dievs man atklāja īsto iemeslu. Klausieties, kāds ir īstais iemesls. Kāpēc lieli dieva cilvēki ir krituši? Varbūt viņiem trūkst gudrības, kā jūs domājat? Gudrības trūkst. Mēdz tā būt, bet tas nav iemesls. Varbūt viņi mīlēja grēku? Nē, arī nav tā pareizi. Un tomēr viņa krita. Vai tas var būt? Es padomu, vai tas var būt, ka cilvēks nemīl grēku un krīt? Dīvainas lietas pareizi. Varbūt viņiem nepietika spēka, bet paši stiprākie krīt. Paši stiprākie krīt. Un ir kaut kas, ziniet, ir kaut kas, kas ietekmē tevi un mani. Es esmu padomājuši. Ir kaut kas, kas ietekmē tevi un mani. Un tā ietekmē lielāka par grēku. Un tā ietekmē lielāka par nekā tavs vājums. Un tā ietekmē lielāka nekā tavs gudrības trūkums. Un jūs zināt, kas tas ir? Zināt, kas tas ir, ko? Varat iedomāties? Kas tas ir? Tie ir cilvēki. Tie ir cilvēki. Kāpēc daži ceļas iet uz augšanu, bet citi krīt? Padomājuši, kāpēc citi iet uz augšu, citi iet uz augšu, iet virsnotnē, visi viņiem iet uz augšu, visi viņiem, bet citi kā krīt. Visi tas lasu vienu to pašu Bībeli, pareizi? Vienu to pašu Bībeli. Visi ir piepildīti ar vienu to pašu svēto garu. Visi klausās mācītājs prediķus. Var pat vienā draudzē pat iet. Visi iet uz vienu to pašu baznīcu, uz draudzi. Paskatīsim, mēs visi esam dažādi. Un tagad uzlūkos sevi un padomā par to, kāpēc tu esi tas, kas tu esi. Padomā, kāpēc tu esi tas, kas tu esi. Padomā, līdz, kāpēc tu esi tāda, kā tu esi? Un tu sapratīsi, ka tevi kāds cilvēks ir ietekmējis. Pareizi? Ir tā? Ka to ir izdarījuši cilvēki, kas tevi ir ietekmējuši. Kāpēc tu esi šeit? Tev cilvēks kāds ir ietekmējis, lai tu būtu šeit. Un kādam ir pozitīva ietekme no cilvēkiem? Un kādam ir negatīva ietekme? Un tu pacelies uz augšu vai uz leju. Un 100% tas ir atkarīgs no tā, kurš tevi ietekmē. Saprot? Man nav tā ega. Kāda cilvēka tevi ietekmē? Tas ir svarīgi. Kāda tev apkārt tevi ietekmē? Kas ietekmē Aigas dēlu Mātiņu šodien? Kas ietekmē Kristeru? Kas ietekmē Jāni? Tev jāskatās, kuri cilvēki tev ietekmē, tāds to esi, saproti? Kas tev apkārt kāda cilvēka tev ietekmē? Nav tā, neredzat to. Tu vari teikt, neviens mani neietekmē. Ja tu tā domā, tā nemēdz būt. Tā nav taisnība. Visas cilvēkas kāds ietekmē. Es dažkārt domāju, kāpēc cilvēki sāk lietot tam ar narkotikas. Sāk lietot. Ziniet? Dažkārt tā domāju. Piemēram, 14-15 gados pēkšņi puika sāk lietot narkotikas. Vai tā viņam pēkšņi radās kaut kādu briesmību vēlēšanās pēc tam narkotikām? Nē, protams, pareizi. Un visbiežāk ir tā, ka vienkārši tanī vietā, kur viņš dzīvo, tanī pilsētiņā vai ciemiņā, ir kāds, kāda krimināla autoritāte, draugu lokā kāds boss, un šī autoritāte ir narkomāns, saproti? Un viņš lieto narkotikas,
Viņš ietekmē to 14 gadīgo, 15 gadīgo puiku, pareizai draugi ietekmē. Ne jau tas narkomāns reiz kļūst tāds par narkomu, viņš ietekmē kāds sits vienmēr. Viņš skatās uz to, tā ir autoritāte, tā viņa acīs, tas lieto narkotikas. Ja viņš lieto tā autoritāte, viņš arī to pašu dara. Nav tāda. Ietekmē. Un tas narkomāns pēc tam jau lieto 10 gadus šīs narkotikas, un pēc tam viņam prāc, un zin, kas viņam pajautās, kāpēc viņš sāka to darīt, zin, kā parasti ir atbildi, ka viņš īsto iemeslu nezin. Bet īstenībā viņš zin to īsto iemeslu. Viņš pat nevar pateikt, kāpēc viņš sāk lietot narkotikas, tāpēc, ka viņš nesaprat, ka viņi ir ietekmējis kāds. Kāpēc cits sāk lietot alkoholu? Zin, kāpēc? Tāpēc, ka maz puikas, mazākās klasēs, redz, ka diskotēkās bālītes vecākās klases skolnieki lieto alkoholu. Un viņi arī grib būt lieli. Arī aiziet uz bālītēm, viņi skatās, ka tie lielie tur ierauj, iešnabo. Tie maziņi arī noskatās, un tie lielie viņas ietekmē. Nav tā, tāpat smēķē. Ne jau viss tur grib baigt pīpēt, ne? A viņi, kaut kāds draugs pīpē, viņš skatās, o, baigi kruti, baigi forši, viņi ietekmē. Es jau atdēļ tā sāk pīpēt. No, nu jā, es saku, kāds ietekmē, ne? Pareizi, Elīm, kāds ietekmē vienmēr tevi, arī. Jā. Ietekmē. Un cilvēks, kas nekad nav bijis alkoholis, kļūst par alkoholiķi. Ietekmē. Man arī ietekmē, tāpat tās ietekmē. Skatos, zinu, uz tiem vecākiem, tie tur iešinabo, zinu. Arī es tāds mazāks, arī gribu būt liels, arī gribu tā kā viņi būt. Skatās, ka vecāki tur pīpē, arī gribu būt liels, arī gribu pīpēt. Un pēc tam, tāpēc, ka cilvēki ietekmē. Paldies Dievam, ka mēs šodien esam draudzē, pareizi, draudzē. Paldies Dievam, ka šodien esmu dzīves un ka es esmu draudzē. Un zin, kāpēc es esmu šeit draudzē? Nesmu dzīves. Kāpēc es domāju? Tāpēc, ka man ietekmē viena sieviete, kas man lika atnākt uz draudu. Viņa man ietekmē. Viņa apšķietas man blākām, runāja manī, un man ietekmē. Ziniet, visus ietekmē kāds cilvēks. Gan labo, gan slikto. Nav tā, pa lielo. Negribas jau atzīt, bet tā ir. Un tāpēc svarīgi saprast, kādi cilvēki tevi ietekmē, saproti? Kādi cilvēki tevi ietekmē? Un tu redzi, ka tev viņš ietekmē sliktu, pagriezies un ej prom, ej pie tiem, kas tev labi ietekmē, kas tev ceļ, kas tev iedrošina, kas tev iedvesmu, kas tev stiprina, kas tev dara laimīgi cilvēki, ej pie tiem cilvēkiem. Kāpēc tu ej pie tiem, kas tev ietekmē slikti? Sliktu ietekmē. Kas tad domā, viņi baigi krūtie ir? Pēc tam viņš stāvēs pie tās pie to konteineru lasīs tos tukšās pudeles, a tu būsi boss, tu būsi ietekmējis no labiem cilvēkiem, viņš būs bonus, tāpēc, ka viņi būs ietekmējis tie, viņš būs nodzēris visu savu dzīvi, savus izšķīdinājis smadzenes, izšķīdinājis savu laulību, kā bija šķīdinātājs, aknas izšķīdinājis, nekā alkohols izšķīdina aknas, izšķīdina smadzenes, izšķīdina laulību, viss. Un auda ar bankas kontas izšķīdi. Viss. Un tev vairs nekā nebūt. Ja, redz, dažreiz tas ir alkohols labākais draugs. Bet ilgi jau tas tā nebūs. Kādu laiku jau būs. Bet... Kādu laiku jau jā, bet pēc tam viss sabrūks. Tā es jau pats no savas pieredzes. Es jau arī biju alkoholīts kādi. Vai nebija labi. Paldies Dievam, ka mēs sapratu. Tagad palasīs no Bībeles vienu lietu. Lai tas nebūtu tikai tāda mums tāds pārdomus, ilasīsim, arī Bībele to saka. Un tad viņa Dalīla tam Simpsonam sacīja. Tu gan saki, ka tu mani mīlot, bet tava sirds nav pie manis. Trīs reizes tu esi mani pievīris un neesi man pateicis, kur tavs lielais spēks slēpjas. To Dalīla saka Simpsonam. Un kad viņa dienā viņu ar savām runām māca, mocie, tad viņa dvēselē tas apnika līdz nāvei.
Un viņš pateica tā visu, kas vien viņam bija uz sirds un izstāstīja. Skujamais nazis nekad nav nācis pār manu galvu, jo es esmu nazīrietis, novēlēts Dievam no pašas dzimšanas. Ja man uz matus nocirtu, tad mans spēks man tiktu atņemts, un es taptu vārš un kļūtu kā ir katrs cilvēks. Ziniet, ka Simpsons bija ļoti spēcīgs cilvēks. Viņa spēks bija ne tikai muskuļos, bet arī svētajā garā. Tas ir tā līdzībās, tas uzrakstīts. Viņa spēks bija ne tikai muskuļos, bet arī svētajā garā. Simpsons varēja sasiet. Palasiet Bībelē, nu soģi grāmatā. Tas ir soģi grāmatā 16. Nodaļā no 15. Līdz 17. Pantā. Nu, tur viss tā soģi grāmata par to gadījumu. 16. Nodaļa viss par to gadījumu. Simpsons bija ļoti spēcīgs cilvēks. Viņa spēks bija ne tikai muskuļos, bet arī svētajā garā. Un Simpsons varēja sasiet, bet kad viņš bija piepildīts ar svēto garu, nekādas virves, nekādas ķēdes viņu nevarēja noturēt. Atcerieties, viņš viss pārāv, viņam ir tāds spēks. Viss, viņš tur sasē, viņš viss pārāv. Bet filistieši, kas bija filistieši? Filistieši līdzībās bija dēmoni ļaunie gari. Tas viss Bībele līdzībās. Bija ļoti viltīgi, filistieši bija ļoti viltīgi. Viņa zināja noslēpumu, ko mēs bieži nezinām. Un tas ir ietekmes noslēpums. Ietekmes noslēpums. Un viņi, ko darīja filistieši, tas ir ļaunie, sūtīja sievieti Dalīlu. Tas atkal ir parādīts līdzībās, ka vēlns sūta cilvēku mūsu dzīvē, lai kāds mūs ietekmētu. Vēlns sūta, vai ne? Sātans sūta cilvēks mūsu dzīvē, lai ietekmētu mūsu. Ietekmētu uz sliktu. Dievs sūta cilvēku uz labu, ietekmēt cilvēku. Vēlns sūta uz sliktu. Ja ziniet, ka teviem bērniem kaut kas slikts ir, tad tas nav no Dieva, pareizi. Tad tie nav no Dieva sūtīt cilvēki. Tad tie ir no Sātana sūtīt cilvēki. Un tā bija ar to Simpsonu. Jaunie gari, dēmoni, tas filistieši sūtīja sievieti Dalīlu. Viņai nebija ne muskuļu tai sievietei, viņa bija parasta meitene. Bet viņai bija plāns ietekmēt Simpsonu. Viņai bija plāns ietekmēt šo vīrieti ar lielu spēku, un viņu īstenībā, zin, kas iznīcināja? Viņu iznīcināja kāda vāja, nenozīmīga sieviete caur savu ietekmi. Dalīla viņu iznīcināja caur savu ietekmi. Un tur tālāk rakstīts, tad filistieši viņu sagrāba, un viņam izdūra acis, tie noveda viņu lejā uz Gazu, un to iekala varā važās, un viņam nācās cietumā griez zirnavas. Notika briesmīga, šausmīga lieta. Ziniet, ka katrs cilvēks, kas nokļūst cietumā, kāds viņu ietekmēs. Arī mūsu mātiņa, tagad pēc tiesa mūsu mātiņa, viņa ir ietekmējuši draugu. Viņš tad... Nav tā Elina, kur viņš tagad būs tiesa. Kā būs, nezinu, kā beigsies. Viss ir ietekme. Kas viņu ietekmē? Kāda? Tu skaties, kas tev ietekmē? Zini, tā kā bija atbrauc Aigai bijušais vīrs, klauvē pie durviem šis te Ričards, un viņš sauc mātiņu ārā, un mātiņa gribēja iet ārā, un mātis teica, a, ko tas Ričards tev var piedāvāt? Kā viņš te teica? Ko viņš tev var piedāvāt? Kāpēc tu viņu klausi? Ko viņš tev var labu dot? Ko viņš tev var piedāvāt? Ko tu ej pie viņu? Viņš man viņam teica to teikt, ko viņš tev var piedāvāt, nu? Viņš nezināja pat ko atbildēt, man neko jau nevar piedāvāt. Kā vienīgi narkotikas smēķis un kaut ko iedzert un kaut ko tādu. Neko jau viņš vairāk nevar piedāvāt. Neko labu, protams. Neko labu nevar. No tik briesmīgi, šausmīgi lietas. Simpsons saņēma un viņam izdūra acis. Iekava vara važās un viņam nācās cietumā griezt dzirnavas. Iespējams, Simpsons domāja, kā es tā varēju ar tik lielu spēku, ja? Kas tas par spēku, kas lielāks par šo spēku, viņš varēja padomāt, ja?
Kāds spēks ir lielāks par Svēto Garu? Kāds spēks ir lielāks par Svēto Garu? Kā jūs domājat? Kurš spēks ir lielāks par Svēto Garu? Ko? Izrādās, ka tev var būt Svētā Gara spēks, bet ja tevi kāds ietekmē, tad tu šo spēku var zaudēt. Nav tā? Tu var būt vislielākais sludinātais. Tu var būt sludinātais, ko viss pasaules zina. Tu var būt piepildīts ar Svēto Garu, bet ja tev kāds cilvēks ietekmēs slikt, tu var pazaudēt visu to. Pareizai, visu to spēku. Tā var būt sieviete. Cik daudz vīrieši nav krituši dēļ kādas sievietes? Tā, pareizi. Neko kritas Simpsons. Pilns ar Svēto Garu krita no Dalīles. Kam pat nebija muskuļu. Parasti sievieti, meiteni, ietekmē viņu. Viss pazaudēja. Un tāpēc es šodien gribēju jums pateikt šo, atklāt šo noslēpumu. Ietekme ir tavas veiksmīgas dzīves atslēga. Elīna, ietekme ir tavas veiksmīgas dzīves atslēga. Skaties, kas tev ietekmē. Un draudzējies ar tiem cilvēkiem, kas tev ietekmē uz labu. Un radikāli izmaini savas domas no negatīvām domām uz pozitīvām. Vēl ieteikums. Viss, kas mēs pašlaik esam, ziniet, viss, kas mēs pašlaik esam, izsaka to, par ko mēs agrāk domājām. Par ko mēs agrāk domājām, mēs arī tagad esam. Nav tā. Līdzīgs piesaista līdzīgo. Parāda savus draugus, pateikšu kāds vēl. Līdzīgs piesaista līdzīgo. Apustuls Pāvils 1. Gadsimtā Korintas draudzes kristiešu brīdināja. Apustuls Pāvils 1. Gadsimtā Korintas draudzes kristiešu brīdināja. Ļauna sabiedrība samaitā labus tikumus. Nebija tā Bībelē rakstīts. 1. Korintiešu 15.3. Nepievilieties. Ļauna sabiedrība samaitā labus tikumus. Ai, man tiec, lai to pasaka. Vēl man tiec, lai pasaka. Izmetiet ļauno no savu vidus. Un tas arī rakstīts Bībelē. 1. Korintiešiem 5.13. Izmetiet ārā ļauno no savu vidus. Tā rakstīts Bībelē. Ļauna sabiedrība samaitā labs tikums un izmetiet ārā ļauno no savu vidus. Ai, man tiec, lai neaizmirš šīs divas vietas beigās piemetināt. Tas bija viss, ko es šodien gribēju pateikt. Ja tev izjūk, ka ģimene, tad nevajag vainot tikai sievu. Vainīgi ir abi. Gan sieva, gan sievas māka. Un skaties, kādi cilvēki tev ietekmē. Tas bija viss, ko es šodien gribēju pateikt. Noderē kaut kas? Viss. Ko tie? Īpaši par sievas Tā palūksim Dievu. Ir kādam veselības problēmas vai kāda vajadzība?